Mēs ejam iekšā. Ar nelielu aizķeri, bet Latvijas Leļļu teātra remonta darbi tuvojas finišam. Ievilkta jauna ventilācijas un apkures sistēma. Lai saglabātu vēsturisko fasādi, ēka siltināta no iekšpuses, līdz ar to kvadrātmetru pat kļuvis mazāk. Lielākās izmaiņas piedzīvojusi mazā zāle. Te pacelti griesti un tā daļēji darbosies kā black box. Palikuši tikai nu, paši nobeiguma darbi. Tā kā prodevs sola, bet mēs nemētājamies ar datumiem, tāpēc, ka celtniecībā, manuprāt, tas ir diezgan muļķīgi. To mēs redzam no visām pieredzēm šobrīd. Bet 1. novembrī mēs būsim šeit iekšā jau ar izrādēm. Pagaidu mājvietā Rīgas Latviešu biedrības namā jau demontēta tehnika, lai to visai drīz varētu sākt uzstādīt vēsturiskajās teātra mājās. Turklāt energoefektivitātes uzlabojumi teātrī skaršot arī skatuves tehniku. Mums parādīsies jaunas iespējas arī tīri tehniski, ko jaunās tehnoloģijas dod. Un viens no pirmajiem darbiem, kur to jau varēs redzēt, būs Valtera Sīļa Sibīrijas haiku, kur tiks veidot animācijas tehnikā. Tā kā skatītāji redzēs, kā dzīvajā top multfilma. Pēc 3 gadu trimdas krietni plašākās pagaidu telpās teātris domā arī par jaunu piebūvi. Leļļu teātra direktoram Mārtiņam Eihem ir iecere izveidot mācību studiju jauniešiem, tāpēc papildu telpu nepieciešamība nākotnē būšot akūta. Tā zeme, kur šobrīd atrodas celtniecības vagoni, ir tā kā teātra, ietilpst tajā teātra platībā. Un tur ir atļauts būvēt līdz 5 stāviem. Ja jau Nacionālais teātris plāno par kaut kādām izmaiņām un Valmieras teātrim būs otrā kārta, tad mēs arī runāsim ar mūsu vadību kultūras ministrijā par to, ka mēs lēnām plānojam un saprotam, kādā veidā mēs varam paplašināties. Šobrīd nekādas konkrētākas sarunas par jaunu piebūvi nav notikušas, bet šai idejai jākļūst par mērķi, teica teātra direktors. Energoefektivitātes projekts nodokļu maksātājiem izmaksājas 3,7 miljonus eiro. Zāne Brikmane, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.